Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī smagas traumas guvis bērns, kurš spēlējies basketbola laukumā. Pagaidām nenoskaidrotu iemeslu dēļ viņam uzkritis basketbola grozs, redot smagas galvas un sejas traumas. Atbildīgās institūcijas savu vainu notikušajā noliedz. Tikmēr policija sākus kriminālu procesu, lai noskaidrotu visus apstākļus. Šis basketbola laukums daudziem jēkabpiliešiem tagad paliks atmiņā ar ļoti traģisku atgadījumu. Viens no šiem basketbola groziem smagi traumēja 10-gadīgu zēnu, kurš tagad ārstējas slimnīcā. Negadījums notika Jēkabpils valsts ģimnāzijas stadiona teritorijā. Pēc nelaimes gadījuma basketbola laukuma vārti tika aizslēgti, bet līdz tam laukums bija brīvi pieejams ikvienam sportot gribētājam. Liktenīgajā dienā turpat blakus norisinājās futbola spēle, bet zēns, bērnu un jauniešu futbola kluba audzēknis, esot gaidījis savu treniņu. Kā tieši nelaime notikusi, nav zināms. Sabiedrībā izskan dažādi viedokļi, jo vairums cilvēku vēroja spēli un neredzēja groza krīšanas brīdi. Es sēdēju, skatījos spēli ar savu dēlu un pārējiem skatītājiem tieši šeit tribīnēs, šajā augšējā rindā. Principā pa diagonāli, kā es arī norādu, tur es arī sēdēju. Tad, kad notika šis basketbola konstrukcijas blīkšķis, kad tā konstrukcija nogāzās, es principā momentāli pagriezu galvu un pārredzēju visu, kas notiek šajā laukumā. Tajā momentā pirmais, ko es ieraudzīju, bija tas, ka zem konstrukcijām piespiezis guršis puisītis mazais. Visi cēlās kājās. Personīgi es saucu ātro palīdzību, kas, paldies Dievam, atbrauca ļoti operatīvi. Biju viens no pirmajiem, kas pieskrēja. Redzēju, ka visa konstrukcija augšdaļā ir saliekusies pār bērna galvu. Precīzāk žoklis, deniņi, kaklis piespiests. Centos tajā brīdī saglabāt vēsu prātu, neapjukt, bet uzreiz rāvu nostiņu, jo pašam likās tā, ka tur var aizspiest kaklis, trahēja, vienalga kas. Un tas bija sauca palīgā otru tēvu. Tad divatā mēs viņu nocēlām nost no bērna, tad mēs viņu nogāzām uz sāna. Lai atkal viņš katrā gadījumā nesaliecās un gāžot no sāna, izkrita tapeidīgs priekšmets, kas iespējams saturēja konstrukciju. Tas bija tikai viens, manuprāt, šādam grozam jābūt izmēs divām tapām vai skrūvēm, saskrūvētām tā, lai publiskā vietā, tiekot bērni klāt pie šiem groziem, nevarētu patvaļīgi viņu bīdīt augšā lejā. Basketbola laukums ar visām iekārtām ir Jēkabpils valsts ģimnāzijas pārziņā, lai gan šobrīd kolektīvs uzturas pagaidu telpās, jo ģimnāzijas ēkā nav pabeigts remonts, skolai joprojām ir atbildība par stadionu. Iestādes vadība gan noliec, ka vainīgs būtu iekārtu tehniskais stāvoklis. Ja mēs darām kaut ko neatbilstoši mērķa paredzējumam, tas nozīmē, ka kaut kas var notikt, protams. Bet tie ir Eiropas certificēti grozi. Šie grozi vizuāli tiek pārbaudīti praktiski katru dienu vai katru otro dienu, tad, kad cilvēki, kas apkop laukumu, iet apgaitā. Tas ir drausmīgi, ja, kad bērnam ir jācieš šāda lieta, tad esam uzdevuši pārbaudīt jebkuras visas konstrukcijas, kas mums ir šāda tipa visā novadā. Ar cietušā zēna ģimeni mums neizdevās sazināties, bet viens no futbola kluba treneriem uzsver, ka zēns šobrīd ārstējas Rīgā un viņam ir smagas galvas kausa un sejas traumas. Lai noskaidrotu precīzus notikušā apstākļus un iemeslus, valsts policijā ir uzsākts krimināla process par noziedzīgu nodarījumu pret personas veselību. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.